Ir atnākusi video ziņos, daži jums jau zina, ko tas nozīmē, jo jūs sadarboties kopā sen laboratorijā, vai mēs sarunājām kā Gudals, kā viens no gudrākajiem jautājumos, vai ne, daudz, ko vienmēr pateikt kādreiz, bet paturējās to pateikt. Jo mēs tad aicinām tikai pašus labākos un gudrākos, jau beigās arī sanāk. Nu, lūk, pavisam īsti mēģināt pašus pamatus un skatīsimies, cik jūs labi sapratīsies, tad domāsim varbūt turpināt. Tu var arī skraidelēt te, rekur, tev ir arī iekis šeit. Piemēram, tu ar tevi var iet uz priekšu vai... Bet tad ir šis. Nu tad baudiet, vai arī ar... Nē, tad tev vajag saveikt. Jūs mani tā dzirdat? Jā, jūs mikrofālis, jā? Tad jau nevajag to mikrofālis. Kur jūs tieši skaties? Man... Šīs dienas lekcija ir domāta, kāpēc es piekritu un gribēju atnākt mums kaut ko pastāstīt, tāpēc, ka atkarībā no tā, kāda tie darbiņi mums tur kopistiski veidojās un tiek simulaboratorijā taisīti, tad man likās, ka būtu labi, un es mēģināšu sotrā stundā izstāstīt visu teoriju bez lielas iedziļināšanās par filmēšanas principiem, par kādu kompozīciju, par montāžas principiem, par gaismām, elementārā līmenī vienkārši izstāstīšu visu to tādā ātrā solī. Tātad galvenais princips, jebkuru darbu, ko mēs veidojam, ir maksimāli spēt ieinteresēt skatītāju, kurā vidē, tas ir tā kā radio, teiksim, klausoties, vai internetu vidi, tur mums arī ir, teiksim, 3 dažādi varianti, kā mēs dzirdi, redze gan vizuāli, gan tekstuāli mēs varam to, kā saka, redzi sevi attīstīt un lasīt. Bet jebkurā gadījumā, jebkuram darbam, ko mēs veidojam, ir jābūt kopējam stāstam, jeb sižetam. Tas attiecās gan uz skaņu, gan uz audiovizuālo darbu, kas ir kopistiski skaņa un bildi kopā, gan arī tekstuālo saturu. Tātad, jebkurš režijas darbiņš ir tātad pirmkārt saturs. Kā jums liekas, kas ir svarīgāk, bildi vai skaņa? Mēs jau pat tādā raidījumā uzdevām, bet kas jums pašiem liekas, kas ir svarīgāk, bildi vai skaņa? Nu, teiksim, manuprāt, es teiksim, kā režisors varētu teikt, ka liekas, ka bildi tā kā ir svarīgākā, bet manuprāt, svarīgāk tomēr ir skaņa, jo, ja mēs runājam par pieņemsim 2 dažādām lietām, kā šausmene vai komēdija, tad tādā gadījumā, ja mēs šausmu filmai paliekam kaut kādu rock'n'rollu aizmākam, teiksim, mūzikas kādu rock'n'rolls un kādreiz mums ir šausmu filma, tad jebkurā gadījumā mums nekādas lielas šausmas tādas šausmu filma neizraisīs un drīzāk viņi būs komiska un izraisīs vairāk smieklus nekā kaut kādu satura šausmas, jo šausmu filmām mēs ļoti labi zinām arī kinoteātros, ja mēs ejam, skatāmies kādu filmu, tad kā saka, sit pausīm, sit pa tām, ka pieksim viss iekšas tev prīts un mēģina tevi baidīt vairāk ar skaņu nekā ar bildi. Tātad, ja tā skaņas nav, tad tā bildi pakārtoties mums, teiksim, pakārtoties mums iedarbojās. Tāpēc es tomēr palieku pie tā, ka būtiskāk ir tekstuālā daļa, saturs un bildi ir tikai lieta, kas vai nu paspiltina šo visu, vai nu, teiksim tā, uzlabo saturā bildi un režijas paņēmieniem un montāžu paņēmieniem, vai nu, teiksim, sabojāt to, teiksim, stāstu vai to tekstuālo daļu. Tātad, manuprāt, jums kā žurnālistiem, kas šeit ir, teiksim, lielākā daļa žurnālisti, jums ir tā lielā iespēja būt tiem lielajiem māksliniekiem, kas uz cilvēku iedarbojās vairāk nekā režisori. Tātad, no jums ir atkarīgs tas, kāds būs saturs vai nu tam stāstiņam, vai nu tai filmam, vai nu tam sižetam. Un ja mēs runājam par tiem darbiem, kas sem laboratorijā parādās, tad arvien vairāk mēs redzam, ka tā bildi pārņem to saturu, un reizēm ir tā, ka tā satura tur nav. Un te nu man gribētos teikt, kad žurnālisti ir tomēr vārda meistari. Un ja man tā ir tie visi sižeti pārvēršās par tādu muzikāli klipisku storiju par to, ka tas viss ir tik forši ar nelieliem pieteikumiem vai teiksim, nelielām intervijām pa vidu, tad tomēr žurnālistas galvenais uzdevums ir aiznest to saturu līdz skatītājiem. Tātad tas ir tas stāsts, kas ir būtisks. Un tad tikai nāk tā režija vai operātoru darbs, kas paspiltina jūsu to izdomāto saturu. Tāpēc loģiski braucot filmēt vai veidojot kaut kādu darbu, protams, ka viss ideālākā variantā scenārijas jau ir uz galda, komanda apsēžās pirms izbraukumā kopā ar operātoru režisoru, izdomā, ko viņi darīs, un tad tikai dodās ārā un mēģina kaut ko filmēt. Bet, nu, lielākā daļā jau tā nav. Nu, labi, mēs tur izdomājam, teiksim, paņemsim kaut kādu vidi, taisīsim par to sižetu, tad mēs tur aizbraucam, tad mēs sākam taustīties, ko mēs tur tagad darīsim, kaut ko nointervēt, kaut ko nenointervētēm. Labākā gadījumā mēs atbraucam mājās, noskatāmies melno materiālu, atrakstam, teiksim, tekstuālo daļu un tad domājam, ko ar to visu iesākt. Tas ir pilnīgi nepareizs process, jo pats būtiskākais ir izdomāt, ko tad tu gribi ar šo saturu pateikt, tas ir viens. Tātad galvenais žurnālistu uzdevums ir ideja, ko mēs ar to gribam pateikt publikai. Un tad man tā stāstiņa ir jāveido kopējais sižets. Un sižetam, tāpat kā visiem, jebkuriem mākslas darbiem, ir tā struktūra, var teikt, tāpat kā visām lugām. Kuram filmai ir tie posmi, ko saucam mēs par ievadu, tad ir, teiksim, tēmas iztirzājums, tad ir kaut kāda kulminācija vai kaut kāds galvenā doma, ko mēs ar to sižetu tagad gribējām pateikt, un tad ir tas nobeigums, kur mēs varam izsakam tos secinājumus, vai skatītājs līdz tiem secinājumiem nonāk pats. Tātad šī struktūra, ievads, iztirzājums, kulminācija un nobeigums ir jebkurā darbā. Un tas ir galvenais, kas ir jebkuru sižetu veidojot, jāsaprot, kad ir jāuztais, ir stāstīts ar sākumu un beigām. Un vienmēr pirms filmējam vai dodamies ārā, ir šis te stāstīts vai tā dzīve, vai tie jautājumi, ko jūs gribat uzdot tiem tiem cilvēkiem, kuri jūs intervēsiet, tad tas stāstniņš ir jāizdomā pirms mēs dodamies ārā. Tad ir labs rezultāts, ko mēs pēc tam varam samontēt. Un tad ir ar montāžu paņēmienu, un mēs to izdarām vēl efektīvāk un veiksmīgāk. Tad par kadru kompozīciju. Tas ir tāds ievads par sižetu veidošanu. Kadru kompozīciju. Ko es jums gribu? Jūs esat žurnālisti. Bet es tā kā stāstīšu tā vienalga. Jums kā žurnālistiem ir jāsaprot tas, ka tad, kad jūs izbraucat ar operātoru vai ar labi, ja ir režisors līdz, tas ir ļoti labi. Mūsdienās ir tā problēma, kad paši kūta, paši dega, visur paliek naudas ar vien mazāk, un tagad jau ir stāsts par to, ka drīz jau būs operators, arī žurnālists, režisors un ģenerāldirektors, kas lielā daļā arī notiek. Šobrīd, paldies Dievam, vēl ir tā, ka brauc žurnālists ar operatoru, tad pēc idejas žurnālists ir arī režisors. Tad jau panorāmā, teiksim, režisors, tas ir žurnālists, brauc kopā tikai ar operatoru. Ir labi, ja operators ir režisors un viņam ir kaut kāda sēga no tā, ko viņš dara un ko viņš filmē un ko viņš nofilmē. Ja viņam nav tās sēgas, tad žurnālistam ir jābūt gudrākam par operatoru un jāmēģina komandēt operatoru, lai viņš safilmē maksimāli to, kas ir priekš jūsu pašu veidotā sižeta būtisks. Tāpēc ir svarīgi, ka žurnālistam arī ir kaut kāda nojauta par kadra kompozīciju, kas kādreiz agrāk bija pilnas televīzijas komandas, to domāja vairāk režisors kopā ar operatoru un žurnālisti tikai domāja par saturu. Šodien tā situācija strauji mainās un multimediju vidē, kurā, kā es pēdējā laikā redzu arī tādā pašā dienā, portālā dienā, šobrīd strādā paziņa režisors, kurš nu jau ir, teiksim, viens pats viss žurnālists, režisors, operators, sižeta montētājs, tad ir automātiski cilvēks, orķestrs. Un uz to arī šī pasaule tagad tādā lielā ārprātā dodās, tāpēc jums arī jābūt cilvēkiem orķestriem. Par kadra kompozīciju. Kaut ko zināt par zelta grieziena punktu? Mēs zinām, kas ir zelta grieziena punkts. Man par to nav jāstāsta. Tad ļoti labi. Kāpēc zelta grieziena punktā īsi par to pieskaroties ir būtiski tātad kadra kompozīcija horizonta izvēle, jo horizonta izvēle, teiksim, ir trīs varianti, kā vēlams ir ievērot kadra kompozīcijā horizonta izvēle, tad ir horizonta augstumi ir horizonts pa vidu kadra, horizonts, teiksim, ir zemais, viena trešdaļa no kadra apakšas, un horizonts augšā, tad paliek viena trešdaļa no kadra augšas, un apakšā ir divas trešdaļas. Tātad tas ir horizonta izvēle. Kāpēc horizontāla izvēle ir šīs te punktos? Tāpēc, ka tas ir atkarīgs no zelta griezuma punktu līnijas, kurā mēs redzam, kad šeit man ir tās zelta griezuma līnijas noliktas, kur cilvēka acis parasti cenšas turēt zelta griezuma līnijas punktā. Vai, piemēram, ja ir bērns un pieaudzis cilvēks, tad šī gadījumā būtu tā, ka, teiksim, pieaugšana cilvēkam acis ir šī te griezuma punktā, un bērnam aptuveni būtu šī te zelta griezuma punktā. Kāpēc tas ir tā? Tāpēc, ka, ja mēs to kadru acis kompozicionāli noliekam zem vidus līnijas, tad tas cilvēks un lielais gaiss, ko mēs runājam, teiksim, fotogrāfijas vai kur, nenes informāciju. Kāpēc nenes informāciju? kurš pateiks, kāpēc tā, kāpēc acīm ir jābūt tenī zelta griezuma punktā. Tātad mājās mēs kā darām. Mums, teiksim, šī gadījumā, kā es pieeju pie šī, tad tas būtu televizors vai kaut kāds ekrāns vienalga. Parasti stāsts ir par to, ka ekrānu mēs arī nomietojam tanī savā acu augstumā. Tāpēc ir tas stāsts par to, ka mūsu acis saskarās ar to tā cilvēka acīm, kuri ir kadrā. Kāpēc arī televīzijā, lai cilvēki nodotu maksimālo informāciju, politiķiem visiem māca skatīties kamerā. Jūs īku brīdim redzat, kad žurnālists uzdod jautājumu, un tad tādā brīdī, kad viņš sarunājas ar žurnālistu, tas acu kontakts ar skatītāju pazūd. Un daži labi, kas ir, teiksim, mācījušies kaut kādos kursos, jautājumu viņš noklausās un tad pagriežās pret kameru un liežu vaļā tekstu, teiksim, visai publikai, kas tagad sēž pie ekrāna. Tāpēc ir tas stāsts, kad mums, Pitagors teica, visu lietu mērs ir cilvēks, tad mēs visu mēram pēc sevis, cilvēks mēram pēc lietas, tātad kā mēs no viens otru pazīstam, tā arī cilvēks cilvēku pazīst, un šī ta seja, kas ir tūplānā, tūplāns, jā. Tātad mūsu seja ir zelta griezuma variantā, acis vienmēr ir viena trešdaļā no augšas, un te ir otrs, kas cilvēkam pievērš uzmanību. Tātad viena trešā daļa no kadra apakšdaļas. Tad šeit arī tūplānā mēs skaidri varam redzēt, kur ir tie divi zelta griezuma līnijas, kāpēc tām acīm un mutē jābūt tādā līnijā. Tāpēc, ka cilvēks pievērš uzmanību, vai nu skatās viens otram acīs, un tad tur notiks, teiksim, tam, ko tu stāsti, vai nu skatās cilvēks mutē, tā varētu teikt precīzi, un lasa no lopā. Bet šīs lietas ir tās, kas cilvēkam par to ir jādomā, kā to kadru turēt, kādā līmenī to kadru turēt. Jebkurā gadījumā kadram vispār, ja mēs filmējam vai kaut ko veidojam, ir jābūt ļoti dinamiskam. Tātad tas par šis tūplāns, ja viņš būtu vienkārši cilvēks, kurš būtu salīdzinoši skumīgs un nekādas emocijas neraisītu, tad mūsu tā cilvēku vērošana pietiktu ar 3 sekundēm, un kadra ilgums būtu pilnīgi pietiekams, lai mēs to kadru apskatītu. Tātad stāsts ir par to, ka kadru garums montāžā, ja viņš ir statisks, nav labi, ja viņš ir garāks ar 5 sekundēm. Jo cilvēkam ātri viss apniek, un visi statiskie kadri ir, es teiktu, tā mirušie kadri, un ja tur nekas nenotiek, tad tā kadru turēšana tumša auditorija vai pieņemsim šo te auditoriju, mēs filmēt, viņa būtu tukša. Tagad man ir, teiksim, kur acis piesaistīt, jūs pietiekam daudz, un es varu to ieraucīt, bet tādā brīdī, ja tā auditorija būtu tukša, un es uzmestu acis 1, 2, 3, jā, es to auditorijas ieraudzīju, man pilnīgi tā tukša auditorija pietiek manam redzējumam, tur nekas nekustās, nekas nenotiek, un tādus kadrus parasti cenšās ilgāk par 3 līdz 5 sekundēm ieturēt. Jo cilvēks, sevišķi jaunieši, ļoti ātri viss viņiem apnīk, un tāpēc jāmeklē kadri, kas ir dinamiski. Šī gadījumā kaut vai stāsts par to, ka cilvēks smaida vai kaut kādas, teiksim, izraisa kaut kādas emocijas, tad uz to bildu var skatīties daudz ilgāk, jo tur ir ko pētīt. Ja tā bilde būtu garlaicīga vai nepievērst uzmanību, tā bilde ļoti ātri apnīk. Tā ir arī vizuāliem kadriem, ko mēs filmējam vai veidojam. Vienmēr ir jāmeklē kadrā kaut kāda dinamika, kaut kāda darbība. Tāpēc tās runājošās galvas, ja mēs varam stāstīt par runājošajām galvām, kas tiek nofilmētas intervijās un garas sarunas, ja tas cilvēks kaut ko interesantu ļoti stāsta, tad mēs vēl kaut kā to apēdam. Bet ja viņš vēl garlaicīgi stāsta un nekustās un kaut ko jaunu neievieš, tad ļoti ātri mēs aizmiegam kopā ar to cilvēku kadrā. Un tās neraisa nekādu dinamiku, tāpēc tādas lietas ir jāklāt ciet ar citām bildēm. Vai nu jānoilustrē tas, vai nu kaut kādas asociatīvās domāšanas jāizmanto. Bet runājošās galvas kadrā ir lieta, no kurām vajadzētu mēģināt izvairīties. Tas, protams, no žurnālistu viedokļi liekas, ka tā nevajadzētu, jo pēc idejas ir baigi forši, kad ilgi runā. Ir vēl, protams, arī tāda lieta, ka ja mēs turam politiķus un gribam viņus noteikt pie vārda, ka viņš ir to pateicis un kā saka, tad mēs viņam ļaujam runāt ilgi un ķeram to mirkli, kad mēs varēsim parādīt, ka ne, tu to teici. Tas ir cits variants, bet ja mēs runājam par kaut kādām citām lietām, kur nav jāķer pie vārda, tad parasti mēģinām tās kaut kā ar bildi režisoriski paspildināt un garas runāšanas kadrā nav labs piemērs. Tātad es atkārtojos par Pitagoru teikto, ka cilvēks ir visu lietu mērs, un ja mēs runājam par kadra izmēriem priekš montāžas, tad filmējot arī ir tā lielā problēma, kā es skatījos arī jūsu darbiņos un arī tie operātori, neskapēc, kas mācās akadēmijā daudzi, šās visu filmēt lielajos koplānos. Un stāsts ir par to, ka darbus, ja mēs gribam samontēt dinamisku un neparādīt šīs montāžas lietas, lai arī montāžas darbiņš būtu kā vienāds konkrēts stāstiņš, tad ir jāizmanto kadru lielumu dažādību. Un atkarībā no tā mēs izmantojam, ir kadru lielums, teiksim, detaļus, ja mēs runājam par cilvēku, tad cilvēkam es teicu kaut kādas, teiksim, detaļus no bildēs sameklējis, tas ir acis, ausis, mute, rokas, un tas ir tāds kadrs, ko sauc par detaļu. Ja jums brauciet kā žurnālisti līdzi un gribat operatoram pateikt, ka vajag interviju, jūs norunājat par cilvēku un lūdzat, lai viņš piefilmē kaut kādas detaļas. Nav jau tas veiksmīgākais variants, kad, ja nekas nav izdomāts, protams, ka mēs kaut kādas multeņas, kas ir montāžas, zinu, kas ir multeņi? Ja mēs izmantojam šo te kadru lietu, piemēram, šis saucās tilplāns, tad cilvēka seja pa visu kadru. Ja mēs visu laiku dažādus cilvēkus filmējam tūplānā, tad, protams, ka tā ir tāda, nu, teiksim, ja viņi ir dažādi, tad vēl to multeni, nu, tik ļoti neredz, bet tā vai tā viņi neizskatās labi kā montāžas, liekot divus cilvēkus blakus vienu aiz otru. It sevišķi, ja mēs gribam, ja mēs esam ierakstījuši viena kadra lielumā interviju, kā piemēram, pirmais vidējais plāns, kas saucās portrets, tas ir, teiksim, krūškās līdz šim pirmais vidējais plāns. Ja mēs visu interviju ierakstam šādā vienā plānā un operators neko, teiksim, nepiefilmē un neizveido neko, ja mēs gribam šo cilvēku stāstību padarīt dinamisku, tad mums viņš ir jāmontē, tad jāvērš pa gabaliņiem ārā paņemam no viņa no viņa 20 minūšu garā teksta mēs izmantojam vienu teikumu, otru teikumu, trešo teikumu. Ja mēs tos cilvēku samontēsim pa gabaliņiem un liksim lapus, tad jebkurā gadījumā tas cilvēks tā kā raustīsies no tādī montāžu vietā. Viņam, protams, ka tas runa nebūs plūstoša, un viņš būs saucamajā multinā, viņš tā kā kratīsies. Es zinu, ka tagad stāsta, ka moderni liktās multens, un ir arī viedoklis, ka politiķiem, piemēram, cenšās šīs montāžu lietas atstāt, lai politiķi vienmēr pārmet, kad ir tas teksts izrauts no konteksta. Tādī brīdī tā kā mēģina kaut ko tādu darīt, liek kaut kādas savalkums vai iemiksē no melnā, lai pastiprinātu, ka šis kadrs ir, teiksim, viņš ir tiešām to tekstu pateicis. Bet, ja mēs runājam par cilvēku, ko mēs intervējam, tad viņa tekstuālo daļu mēs varam diezgan brīvi graizīt un noklāt ar kaut kādu bildi, kas ilustrē viņa tekstu. Un izņemt visas liekvārdības, visādus U, A, E, B. Ja mēs gribam to sižetu pataisīt ļoti dinamiski, tad mēs mēģinām maksimāli izņemt tikai to būtisko, ko šis cilvēks runā. Un tad reizēm ir tā, ka tie cilvēki, kuriem ir ar to runāšanu pagrūti, tad, kad viņš skatās sevi pa televizoru, un viņš brīnās, kur viņš tik skaisti ir norunājis, un kur viņš ir tik literāri pareizi to ir pateicis. Bet tas viss tiek panākts ar montāžu, kad mēs šo tekstu sagraizam, izņēmam visu lieko ārā, pēc tam parādam šo cilvēku nedaudz kadrā, uzliekam subtitru, kas viņš tāds ir, un viņš turpina runāt aizkadrā, un mēs noklājam viņa tekstuālo daļu ar paspildinošo bildi vai bildi, kas atbilst par šo tēmu, ko viņš runā. Tad mēs, teiksim, panākam, lai pirmkārt sižeta dinamika iegūst, cilvēks runā bez kaut kādiem E, A, E, un šīs te, ko, ja viņš sāk domāt, vai izņemt vispār pauzes ārā, tad tā runāšana paliek tāda ļoti, ļoti literāri pareizi un patīkama. Tur ir, protams, ja kurā gadījumā tie, kas veido sižetu, ir jāizvērtē. Vai to darīt, vai to nedarīt. Reizēm cilvēkam vajag to visu atstāt, viņa filozofēšanu un pauzes. Jo, ja mēs runājam par būtību, tad reizēm pauze pasaka vairāk nekā vārds, un arī tādas situācijas ir, tāpēc ir ļoti jāizvērtē montāžā, ko darīt, cik daudz atstāt pauzes, cik daudz īsināt, cik daudz cilvēku rādīt kadrā, kur viņš ir interesants, un cik daudz mēģināt viņu nerādīt kadrā, kur viņš nav interesants, jo ir iespējas viņa tekstuālo daļu noklāt ar uzmontēt bildi virsū, paspildinot šo sižetu vai radot kaut kādu skatītāju noskaņu, un tādā veidā mēs panākam to situāciju daudz patīkamāk. Ja mēs runājam par, kāpēc ir jāmontē, mēs atteiksim dzīvē visu laiku montējam. Kā mēs montējam katru brīdi? Jā, miršķinot acis, mēs pārfokusējamies uz citu kādu. Tad mēs dzīvē ar visu laiku montējam, jo tiklīdz mums ir jāmaina kaut kādi rakursi vai kāda lielums, mums automātiski aiztaisās acis ciet, un mēs pārfokusējamies uz kaut kādu citu kadru. Tā arī montāžā, tāpēc ir tas stāsts par to, ka ja mēs gribam labi samontēt savu sižetiņu un neakcentēt montāžas vietas, kur viņš aiziet kā viens vienots stāsts, tad, ja mēs runājam par kadru lielumiem, tad atceramies, tūplāns ir seja, sejas lielums, Pirmais vidējais plāns ir portrets, otrais vidējais plāns ir cilvēks jau ar rokām līdz šeienai. Kopplāns ir cilvēks pilnā augumā. Un tālais plāns ainava ir cilvēks, teiksim, 1/7, 1/10 no kāda. Lai mēs labi montētu, tad idejiski ir jāmontē vienu šo plānu, izlaižot savstarpēji, teiksim. Tātad normāli montēt uz otrais idejas plāns vai no ar tūplānu, vai no ar detaļu, vai tādā pašā laikā pirmais vidējais plāns ar detaļu. Ja, teiksim, šie divi blakus plāni, tūplāns un pirmais vidējais plāns vairs tik ļoti labi nemontējās. Tāpēc ir gan operātoram, gan jums jācenšās, teiksim, nevis filmēt visu tādā koplānā, kur cilvēki vai ainavu tiek uzfilmēt un darbību, kur cilvēki, teiksim, pilnos augumos un citu plānu nav, tad tā montāža arī nesanāk nemaz tik patīkama un dinamiska. Tad ir jāmēģina filmēt dažādos rakursus un dažādos kadru lielumos. Un tad tā montāža sanāks vienkārši daudz patīkamāka un dinamiskāka. Tad arī var samontēt. Ja mēs runājam par filmēšanas principiem, tad runājot par kadru lielumu, mēs varam arī vienāda izmēra kadrus labi samontēt, ja mēs to darām, tad saucamajā filmējot astotniekā. Kur mēs darām tā, ka ja ir žurnālists ar intervējumos sēž viens otram pretī, tad viena kamera ir no vienas puses, otra kamera ir no otras puses. Mēs turam šos cilvēkus katru savā katru pusē. Tātad, ja šī gadījumā, teiksim, ir kadrs, tad pieņemsim, teiksim, viens tiek kurēts kādu šī pusē, otrs tiek kurēts cilvēku šī kādu pusē. Kāpēc šie kadri montējas? Tas saucamais astotnieks. Kāpēc tie kadri montējās? Tāpēc, ka mūsu uzmanība vienmēr ir pievērsta kaut kādām kustībām. Mēs atceramies par to, ka kadra dinamika ir būtiska, tad jebkurā gadījumā mūs pievērš uzmanību tikai tas lietas, kas kadrā notiek. Ja mēs šī gadījumā cilvēkam skatāmies, ja cevišķi šobrīd, kad mēs filmējam 16:9, tad platekrānā, tad tādā brīdī šeit ir tukšums, nosacīts tukšums. Ja mēs varam teikt, ka kustās, ja teiksim, cilvēkam acis un mute šī pusē. Šeit nekas nekustās, tātad visa uzmanība mums ir pievērsta katru šai pusē. Tanī brīdī, kad mēs montējam klāt, kur cilvēks ieliec tanī tukšajā pusē, mums tā ilūzija rodās, ka mums tāpat ir tanī brīdī acis pašiem jāizved un jāpārfokusējās uz šo te kadru pusi. Tad automātiski mēs paši nomontējam to neveiklo montāžu vietu un montējot astotniekā, mēs montāžu vienu tik ļoti neredzam un viņa ir loģiska un normāla. Kā jūs to varat izmantot tad, kad jums ir filmēšana ielas intervijas, piemēram. Ir diezgan tāds populārs veids kā ielas intervijas, kur brauc ar operātoru un filmē ielas intervijas, un ja operātors atkal kārtējo reizi jebkurā gadījumā, tad, kad filmējam mēs ielas intervijas, mums to cilvēku gribās, teiksim, maksimāli ņemt kā portretu. Tātad to, ko viņš pateiks, tas ir diezgan būtisks un parasti lielā plānā viņi nefilmē. Un visus cenšās tātad turēt tā, kad ir, kā saka, aptuveni vai nu tikai seja, vai nu portrets. Un ja mums tās aptaujājumā cilvēku atbildes ir ļoti svarīgas. Tātad kadra lielums parasti ar šo te arī aprobežojās. Tad, ja visi viņi ir nofilmēti kadram pa vidu, tad viņi, teiksim, viens aiz otru laikās parādīsies tā pati mūte. Tad ir vēlams ar operātoru sarunāt tā, ka jūs pirmkārt operātoram pasakat, ka mēs tagad filmēsim astotniekā. Un ejot klāt, jūs vienam cilvēkam nākat klāt no vienas puses operātora, otram cilvēkam, viņam automātiski jau loģiski būs tas, ka viņš dabūs to kadru, teiksim, vienā reizē filmēt vienā pusē intervējumu, otrā pusē otrā reizē otrā pusē. Tad ir loģiski tā, ka jūs operātoram vienam intervējumam nākat no vienas puses klāt, jūs atrodaties labajā pusē, otrreiz no kreisās, no labās puses, no kreisās puses. Un tad jums veidojās šis te variants, ka jūs varat normāli samontēt. Protams, kad ir gadās arī tā, ka šādi te ejot, krāpās arī tā, ka visas tās labās atbildes ir vienā pusē un sliktās atbildes ir otrā pusē, un mums tagad ir jāizvairās tikai šīs te atbildes. Diemžēl, un pat tā montāža it kā jūsu labā ideja, manis mācītā teorija pēkšņi vairs nestrādā, tā montāža nesanāk. Tad ir, protams, tāds programmās, datorprogrammās, ja tur nav, teiksim, ļoti daudz to cilvēku, un visu tad datorprogrammās ir flip horizons pa apmetniņu spoguļu attēlā un pagriež uz otru pusi. Es mašīnu daudz. Nē, tik tev ne, atpakaļ viņas nebrauc. Vienkārši tā vidusāla bišķiņa sagriežās nepareizi, bet tur vajag izvērtēt. Teiksim, arī brīdī, ka mēs esam cilvēki notieši pie sienas, tad mēs neķiet, ka tāda problēma nebūs. To nepamanīs. Tādas lietas arī darītas ir piemānījies. Teiksim, ja ir viens vai divi, ko vajag apmest otrā, tad to arī var izdarīt. Bet šādā veidā jūs panākot, filmējot saucamajā astotniekā, tad, kad jums ir intervija studijā un jūs sežat viens otram pretī un ir divi operātori ar divām kamerām, tad tas ir ļoti vienkārši izdarāms. Bet šo principu var izdarīt arī, teiksim, ar vienu kameru, tikai operātoram ir laicīgi jāpasaka, jūs filmējam astotniekā, un tie operātori, kas kaut ko ir mācījušies un strādā viņa ciklos nozīmē, tad automātiski jūs paši, ejot vienreiz no vienas puses, otrais no otras puses, šo te vizuālo astotnieku arī panākt, jo arī tādā gadījumā, ja viņš, teiksim, paņem jūs blakus te kadrā, un kaut kādu daļu vai plecu vai ko, tad vienalga tā jūsu plecu daļa ir un otrā, tā plecidaļa ir mazaktīvāka, tāpat visu uzmanību ir uz to cilvēku, kas reāli runā vai atbild, un tad viņam ir tā montāža šeit sanāk diezgan organiska, un tad tie vienādā izmēra kadri nesit pa acīm, nerodās tā saucamā montāža. Dinamika ir dažādiem skatījumam, piemēram, ja filmē arhitektūru vai ielu vienu daļu kādu no vienas puses no otras, vai, piemēram, iestādes, kas ir šausmīgi statiski rādi, parasti iestāžu kaut kāds ieejas plāstas, jā, ka, teiksim, uzfilmē gan no vienas puses, gan otras puses, un tad tur verās tās durvis, vai redz šo pašu principu, vai tāpat arī citiem objektīviem. Kopā no Sontonijas lietās tas tik ļoti nestrādā. Viņi var izmantot, bet viņš tik ļoti nestrādā. Jo tas ir tas, ko es teicu, ka tāpat kā Pitagors teica, mēs esam cilvēki, un mums interesē cilvēki. Tā vide mums interesē par tik, par cik. Tāpat kā es teicu, man labi, ka es ienācu vienreiz apskatījos uz to auditoriju, viss, un tā auditoriju, un es viņus sapratu, kas te notiek. Un ja viņa autori nav pilni ar cilvēkiem, nav pilni ar skatītājiem, vai kam man piesiet uzmanību, tad tas tik ļoti nestrādā. Tāpēc, ja mēs runājam par plāksnēm, tā arī tāda triviāla, teiksim, lieta, kad mēs gribam varbūt paspiltināt vai Es teiktu tā, ka tās plākšņu filmēšanas arī ir vienas muļķīga lieta pēc visas režijas principu, jo plāksni tu vari parādīt tikai pastarpināti. Tad, ja teiksim, ja šī plāksni ir, nu, pieņemsim, te būtu kaut kāds uzraksts izglītības ministrija, tad, protams, ka būtu forši, ja mēs to kadru dabūtu tādu, kad vai nu izglītības ministrijas darbinieki paiet teikt, ka plāksnē garām atvērs durvis un neiet iekšā, tad būtu darbība kadrā, un tad tas kadrs būtu interesants. Rādīt vienu pašu plāksni atkal ir tas stāsts, ka, ok, 2-3 sekundes, jā, tik daudz, cik var izlasīt vai nojaust, vairāk nemirkli. Bet mums ir tā problēma, ko es jau jums teicu, ka sakarā ar mazo naudas trūkumu operators un žurnālists ir viena persona, un tad ir tas iespējams, man vakarā jābūt cieši tam gatavam, un tad šīs te domas par režiju un par tādām saturiskām lietām paiet otrā plānā, un tad ātri žurnālists, protams, domā tikai par to, kā viņam savilkt galus ar savu sižetu, kā viņam dabūt vēl kaut kādu kontraviedokli vai citu, viņam laika nav, viņš tik saka, ka vai operātori kaut ko piefilmē, lai es varu to savu aizkadru noklāt ar bildi, nu tad operātors arī, protams, viņam, zinot mūsu operātors, kuriem viss jau ir līdz brošai, tad viņš vairāk to plāksnī, tad jau neko nofilmēt nevar. Vai negrib drīzāk, jāsaka tā, lielākā daļa negrib, tad ir jautājums, nu, operātoru un žurnālistu sadarbība, cik, teiksim, žurnālistis nezinu ar savu šārmu vai ar ko var mēģināt operātoru ieinteresēt, lai viņš arī kaut ko interesantu nofilmē, nu, teiksim tā, vai cik operātors jums ir trāpījies labs, vai gribošs, teiksim, kaut ko izdarīt, un tad, protams, tas sižets tikai iegūst, ja tie kadri pārdomāti, ja tie kadri, ko tāpēc no vienas puses ir tā, ka kādreiz bija tās komandas, kad es arī vēl televīzijā strādāju par režisoru, tad mums bija tā labā lieta, kad žurnālisti domāja par saturu, tad brīdī mēs aizbraucām, teiksim, uz to vietu, sākām ar to, kad žurnālisti ierunā tekstus, teiksim, interviju un sarunā visu to, režisors tam brīdī klausās, ko tas žurnālists runā, un visu laiku domā, skatoties riņķī, ko es te varu piefilmēt, kā es piefilmēšu, kā es saliksim gaismas, kā es nokomandēšu operātoru, man vajag domāt vai to, jo viņš dzirdot tekstu visu laiku domāja par bildi, kā tad es to sižetu pataisīšu skaistāk. Šī gadījumā dabīgi, kad ir tā, kad operators nokrāvies ar gaismām visu, žurnālistam interesē tikai saturs, un beigās ja tas operātors kaut ko, ja viņam sirdī ir režisors, tad viņš, teiksim, tās bildes ir interesantas, ja viņam nav sirdī režisors, tad kā ir, tā ir. Un man liekas, ka tomēr, man jāsaka, ka tas ir vispār ārprāts, uz ko pasaulē, es tā gribu teikt, es tā kā pēdējā laikā arī strādāju par producentu, un tagad man bija senā jāatiesaist nauda. Es, teiksim, var teikt, tikai novērtējos ar līgumiem un naudas piesaistam, principā neinteresējos par saturs, jo man bija satura redaktors un cilvēki, kas veido satura režisoru un visu, un tad es tikai pats beidzot sapratu, cik labi ir, ka katrs dara savu darbu un katrs ir savā vietā, jo tikai tā, ka to mašinēriju var panākt, un arī pašā laikā es vienu gadu biju neatkarīgais, kurš mēģināja darīt viens pats visu, tātad no direktora līdz operātoram, montētājiem un satura veidotājiem. Protams, ka šoferiem un visam citam, un tad tu saproti, ka, ja tu vēl spēj kaut kādā veidā izveidot tos sižetus, tad, kad tas sižets aiziet gaisā, tev jāsāk domāt par nākošo, tad tu saproti, ka pirmkārt jau tu vairs nevar padomāt par nākošo, un vēl naudu piesaistīt tam, lai vispār jau kļūt, tātad tu jau esi visu savu enerģiju iztērējis, un beigās tad tas ir īslaicīgs periods, ka tā var vilkt, teiksim, tādu 2-3 mēnešu cilvēks iztur to, un tad principā saprot. Tas ir Latvijas televīzijas arī šobrīd, manuprāt, lielākā nelēma no cilvēkiem izsiltas pēdējo solu, un tad viņi vienkārši kurš sabrot, un tad saka, lai viņi jau spēlē. Tātad mazāk kā par kadrēju. Par kadrējumu, tad jums kā žurnālistiem, režisoriem, operatoriem, kas nu kurš, teiksim, ir, kurā gadījumā jāmeklē kadri, kur ir kaut kāda kustība, kur ir kaut kāds notikums. Tad es sev, es deklarēju tādu lietu, ka, ja man tagad būtu jāpēc žurnālistam vai režisoram, tad es noteikti ņemtu jomu sports. Jo tad es varētu vismaz līdz 50 gadiem būt noderīgs. Jo citās jomās man izsūcot no Mārķa pēdējo soli, pēc pusgadu var pateikt, ka viņš ir galīgi vārds un to nespēja. Jo ir tā lieta, ka tad, kad tu aizēji uz pasāli, kur kaut kas jau notiek un kur ir ko filmēt, ir ļoti jābūt, jo to visu var dinamiski parādīt. Bet tad, kad jums ir jāizdomā sižets no nulles, katru dienu un katru vakaru, tad ir diezgan daudz, diezgan radoši jāstrādā, lai tie sižeti būtu interesanti, lai viņiem būtu tas notikums. Te nu ir tā lieta, ka žurnālistiem ir jādomā saturs, bet saturs ar domu, ka jūs veidojat saturu, liekot kaut ko cilvēkam darīt, kaut ko veidot. Arī intervijas ir vēlams viņas pārvērst par kaut ko dinamisku. Lai viņš nav tās runājušās, sēdošās galvas, jo mūsu laikā, nu, pirmkārt jau tās tehnoloģijas ir attīstījušās tā, ka viss notiek ļoti ātri, un internetā mēs paskatāmies, nepatīk nākošo, paskatāmies, nepatīk nākošo. Un te ir, nu, tā lielā māksla, kad arī tos sižetiņus, ko jūs veidojat, padarīt maksimāli dinamiskus. Tad arī interviju meklēt, domāt, kādā veidā jūs to interviju arī varat padarīt dinamiskus, lai nav sēdēšana, lai, nu, jā, šobrīd, paldies Dievam, ir tā iespēja, ka manā laikā, kad es vēl strādāju par režisoru, nebija neviena radio mikrofona, tad bija problēmas vienmēr, tad tāpat kā kamerām bija tik, cik vats vilka, tik, nu, tur varēja izvērsties. Šobrīd tāda problēma vairs nav, un lielākā daļa jau visas radio mikrofonē, tad cilvēks vairs nav piesiets pie vietas, viņam vairs nav jāsēž, un tātad vajag censties, lai savus tās lietiņas, nu, izņemot, protams, ka jums tos reizēm var politiķus pavilt uz kaut kādām orģijām, es tā gribētu pateikt, bet tās sēdošās un tās intervijas izņemot, dabīgi, ka valsts un tāda oficiālās lietas, dabīgi, ka viņš lielākā daļa vai mēs stāvies, vai sēdēs pie savu rakstām galdu, neko tur tā, bet, ja jūs taisiet sižetu par kaut kādu personību vai populāru cilvēku, vai censties pirmkārt atrast līniju, kas ir interesanti, jo pati pa sevi atrast cilvēku un izvilkt viņu varbūt netradicionālā vidē, lai viņš būtu daudz interesantāks gan no vizuālā, gan viņam būtu neierastāk, ka viņš varbūt savādāk atverās, teiksim. Tas ir tāds kā režisora gājiens, kur cilvēki noliek citā vidē, citā situācijā, viņš, teiksim, pilnīgi atverās no citas puses. Tad, piemēram, mēs semā darījām tā, ka cilvēki cilvēki mārā slēpot, teiksim, mūzikas un visu ko darīt. Un tad tikai parunāties par viņu jaunajiem, teiksim, singliem vai to, bet tā situācija bija pilnīgi no otras puses, tāpēc jums žurnālistiem ir jādomā kādā veidā interesantāk parādīt to situāciju. nu labi, par kadriem te ir mans slavenais astotnieks, ko es jums stāstīju pēc tā, teiksim, tā vizualizācija labāk varat saprast, kā tās kameras tiek izvietotas. Šī gadījumā jūs redzat, ka tas ir jau ar divām kamerām, vai tā ir situācija studijā, kad viens otram pretī sēž. Kā es teicu, var panākt arī to visu ar vienu kameru, izmantojot tos mazos principus, kādā veidā tiek filmēts. Par zoomiem, ko izmanto, teiksim, tāda zoomošana, saucamā kadru pievilkšana, kadru atbraukšana. Tā ir tāda lieta, ko neiesaka īpaši izmantot, jo, teiksim, šī gadījumā, ja es tagad zoomēšu pie operators ar savu kameru, tad arī cilvēkam ir jautājums, cik ātri es, teiksim, pievelku šo kadru, piezoomēju, jo, ja man nekas cits tādā kadrā nenotiek, kā tikai piebraucot šim cilvēkam, tad arī ir jautājums, cik gari, cik interesanti, cik galacīgi. Tad vēl visas šīs tā saucamās panorāmas, kas filmēšanas panorāma rādot no vienas puses uz otru, vai zooms braucot klāt tuvāk vai ko, ja kurā gadījumā ir jābūt ļoti pamatotam tam visam. Tad ir jāsaprot, kāpēc tu brauc klāt, ko tur tu gribi parādīt. Ja tu brauc klāt, tad ir noteikti jābrauc kaut kādai detaļai klāt, kas vai paspildina, vai akcentē to cilvēku, vai viņa to stāstību. Un tāpat arī panorāma ir noteikti, ja kaut kur tai panorāmai ir loģiski jāsākās un loģiski jābeidzās. Nevar vienkārši tā, kā saka, parādīšu kaut kādu uzornāju panorāmu, un viss sapratīs. Tad, ja man ir, teiksim, jābrauc, tad es, piemēram, no viena guļoša studenta pārbrauc uz kādu, kas priecājās, pieņemst. Tad tas brauciens vai tā panorāma, parādot jau pa vidu, ko katrs dara, tad viņi apmaksājās. Bet, ja mēs vienkārši nobraucam par tukšā autolīnu, arī tā var darīt, bet vēlams ir vienmēr pārdomāt, no kurienes mēs braucam, uz kuriem mēs gribam to kadru aizvilkt, un kas no tā notiek. Protams, kad būtiski arī, tā kā mēs veidojam sižetus, ir skaņas izmantošana, un te ir jāsaka, tāpat kā montāžas ritmas un skaņas ritmas ir ļoti būtisks, izvēloties tādai autoriem, mēs veidojam šos savus sižetus. Ja mēs runājam par, teiksim, jauniešiem, tad dabīgi, ka visu vajag taisīt dinamisko, un tur var būt arī tā subjektīvās kameras filmēšana, kur kameras kaut kas raustās vai notiek. Jau jaunieši visi ir tā kā pieraduši, un viņam vajag visu ātri. Ja mēs runājam par Tanti Bauskā, tad viņa šādus raustītus kameras un ātri dinamisku montāžu nevisai gribēs redzējuši. Tad ir jautājums. Vienmēr vajag izvērtēt. Tas mums tāds žarmās Latvijas televīzijas, lai saprastu arī Tanti Bauskā. Tad, ja kurā gadījumā, vienmēr ir jāizvērtē, kādai autorijai šis te raidījums vai sižets ir domāts. Un tādā veidā arī gan pakārtot montāžu ritmu, gan kadra garums ir būtisks, gan arī izvēlētā mūzika. Un, ja mums ir jauniešu autorija, tad gan kādu garums var būt ātrājs, gan mūzikas ritmi var būt dinamiskākie, ja tas ir, teiksim, cilvēkiem, kam jau ir pusmūžs, tad nevienmēr cilvēki cenšas, nevienmēr viņam vairs gribās dzīvē kaut kur steigties, un nevienmēr viņam gribās redzēt to klipu klapu, tad viņš vienkārši arī var paklausīties, un tā montāža var nebūt tik dinamiska. Tad ir jāizvērtē, cik ātri tiem kadriem jāmainās, lai cilvēks pirmkārt pamanītu, otrkārt saprastu, greška in offset, kako se izpravi motics in tako dalje. Ja mēs runājam par skaņu izvariem, tad, kā es jau teicu, no vienas puses tā skaņa ir daudz būtiskāka par bildi, man tā liekas. Tāpēc ar skaņu mēs arī varam radīt papildus noskaņu tādiem tīri žurnālistiskiem ziņu sižetiem, tāpēc, ka mēs neaizraujamies ar kaut kādu mūzikas izvēlu, tad principā pārsvarā tiek izmantot tikai tie interprokšņi, kas ir filmēšanā, kaut kas ir loģisks un dabīgs, kas notiek jau ar tiem krokšņiem, kas notiek bildē, ko mēs aizklājam aizskatot tekstu vai runājušās galvas, vai saucamās runājušās galvas. Tas ir tāds žanrots runājušās galvas. Tad pārējos sižetos, kas ir kaut kādi, teiksim, noskaņu sižeti, vai ko tad mēs varam izmantot mūziku, un tad tās mūzikas izvēlēm dabīgi, ka jādomā, ka, teiksim, paspildīt to noskaņu vai to tēmu, par ko ir šis sižets. Vēl ir viena lieta, ja mēs liekam to mūziku kā fonu mūziku, parasti fonu mūzikā neizmanto dziedāšanu. Es ievēros to daudz, ka jaunieši kaut kā liekas, ka gan runāt kadrā, gan pēkšņi kādā, teiksim, fonā, tur arī vēl kaut kas dzied, ka tas ir stilīgi, bet es gribu teikt, ka mēs vairs nesaprotam, kam pievērst uzmanību vai tai dziedāšanai, vai tai runāšanai, un tas jaucās vienmēr par galvu, ka vēlams, ja tā ir fona mūzika, ja kurā gadījumā tā fona mūzika arī ir tā, kas netraucē uztver to informāciju, kas ir būtiska, kas ir runājošos tekstus. Nezinu, vai jums par gaismām, nu, teiksim, īsi runājot, arī šobrīd ir tas stāsts par to, kad filmēšanā jau naudas taupīšanas pēc jau mēs vairs vispār neatceramies, kad izmantojam gaismas, kas ir galīgi nepareizi, tad tie visi kadri ir plakani un neinteresanti un pārāk vienkārši, salīdzinot ar to pašu pasauli un to pašu lapas Krieviju, viņi joprojām tomēr cenšās izmantot gaismas, un tā bildi ir pilnīgi cita, pēc arī ir stāsts, ka viņi mūsu seriālus un tās lietas netikur, un tagad ir kaut kāda višķīga, ar gaismām strādā, bet nav tādā līmenī, kā viņi grib, un tāpēc viņi saka, ka proti gaismas ir kas lieta, mēs tādas seriālus nepārādām. Ir saucamā aizpildošā gaisma, kas rada kopējo gaismu no priekšas. Aizpildošā gaisma parasti ir tāda, kas, var teikt, tēmas netaisa. Tad aizpildošo gaismu mēs varam panākt vai ar vienu lampu, ko mēs uzliekam, teiksim, priekšas, lai tagad ir ļoti labas tās soft lampas, kur ir, teiksim, tādas kā dienas gaismas lampas, kas taisa tādu mīkstu gaismu, var teikt, ēnas nerada, un viss tiek ļoti labi izgaismots. Bet, lai mēs dabūtu kaut kādu interesantu to gaismu, tad mums ir jāliek gan zīmējošā gaisma. Tad aizpildošā gaisma ir no vienas puses, zīmējošā gaisma ir tas, aizpildošā gaisma ir pastiprina no otras puses, un kontra gaisma ir tā, kas, teiksim, mums izgaismo no aizmugures. Un te ir tas trīspunktu apgaismošanas metode, kur mēs redzam, kā viņi izpildot. Tad kontra gaisma pēc būtības tieši aizmugurē, un tad, lai viņu veiksmīgi liktu vienmēr, nu, teiksim, tādā aizbraucot pie kaut kāda ierēģa, kurš sēž pie galva, mums vienmēr diezgan liels problēmas ar šo kontragaisu uzvēršanu un kaut kādā veidā. Kāpēc liek kontragaismu, lai viņš, teiksim, tas objekts no fona tā kā atdalītos un paliktu, teiksim, izcelts vairāk no fona, lai viņš nesaplūst ar fonu kopā. Un tad ir tā problēma, kad vienmēr kaut kur galva ir stūri un mums to lampu nav kur uzlikt. Ja mēs to lampu liekam tieši tā, kā viņiem būtu tur jāstāv, tad ir statīvs kadrā. Un to kontragaismas tādu ideālu uzlikšanu, ko mums mēs sanākam studijās, kur visas lampas karājās griestos, tad mēs varam ļoti labi izmantot. Vai nu tad ir stāsts par to, ka kopā operators un režisors izvēlās tādu vietu, kur viņš var šīs gaismas veiksmīgi salikt, un tad tas katrs ir daudz interesantāks, viņš vairs nav plakāts un vienošs. Protams, kad ir vēl tādas lietas kā efekta gaismas, ko mēs varam paspildināt, izmantojot dažādas izgaismojot kaut kādus objektus, kas ir atsevišķi vai nu izmantojot gaismas filtrus krāsainos, mēs, teiksim, radam kaut kādu noskaņu šim te kadram, un tad izmantojam efekta gaismas, kas ir dažādas, tāpat lampiņa uz mūsu galviem, viņi tiek ieslēgti, viņi jau veidojas kaut kāds efekta gaisma un rada mums kaut kādu citu noskaņu. Tad īsā variantā es varu pateikt, ka ir divi krāsu temperatūras, kas jums jāatcerās ir, ja mēs neliekam kameru uz automātu, tas nozīmē, kad kamera, teiksim, atpazīst krāsu un visu pati, tad, ja mums ir uz rokas režīma, kas ir normāli filmējot operatoram, tad iekšējā vēlspūdzes ir 3200 kelvinu gaismas intensitāte un vienas gaismas lampas, kā teiksim, tagad tas ekrāna, kas spīd, tas ir 5600 kelvinu. Tā saucās zilā gaisma, un augstā gaisma un siltā gaisma ir tā kvēlspūgažu gaisma. Tāpēc mums tad, kad operatori filmē un neliekot automāti, ir vienmēr parasti, es to pievērošu tādēļ, ka vajag paturēt balto lapiņu, tad operatori savas kameras nobalansē pēc tās krāsas temperatūras, kādi tad ir brīdī ir. Un tad dabīgi ir visprecīzākā, jo šī ir, teiksim, tādi standarti, kas arī atšķirās, tur varbūt no 3000, arī tie kvēlspulces varbūt 3400, 3600, atkarībā no tā, ja vēl jaucās dienas gaismas ar kvēlspuldzēm, tad tā gaismas intensitāte vispār nojūta. Saulē var būt pat līdz 800 kelvini, kad ir saule un sniegs, teiksim, ir ļoti gaišs, tad nobalansējot un nevar dabūt pareizo krāsu, jo citādi tas sniegs paliek tāds zilgāks, tādā nevis valsts. Tas ir tāds ļoti īsais kurs par gaismām. Teiksim, ir pie tāpat kontragaismas un priekšgaismas, ja mēs filmējam ārā sevišķi ļoti saulēnā laikā, mums aiz muguras ir saule, tad, protams, ka vēlams ir izmantot atstarotāji, dažādi, teiksim, atstarotāji varianti, gan lampas, gan krāsaini balti, sidrabaini un zelti, atkarībā no gaismas intensitātes, tad ar balto mēs varam stāvēt, teiksim, ja man saule ir kontrā aizmugurē, tad filmējot vienmēr seja ir melna vai tumša, un, lai mēs, teiksim, šo seju izgaismotu, tad ir vēlams turēt atstarotāju, teiksim, saulē spīd gaismu uz atstarotāju, un mēs izgaismojam seju, un pasēju paliek vienādi ar apkārtējo kontu. Un tādā veidā mēs varam izmantot gan interesanto kontru, kur tu esi, teiksim, sevišķi saulīti, kur vakaros ir garās ēnas, tad ap galvu veidojās tāds skaists ojauls saules kontrā, un vienmēr ir ar astrotēm mēs varam, teiksim, izlīdzināt šo ēnu un gaismas to atšķirību. Tad ir vēlams izmantot atstevotājs. Vai, nu, protams, arī ir pareizās krāsas tie lukturi, kas dod pareizo krāsu, tad ir mārā tos dienas gaismu, un tad viņi var papildināt. Ja tā ir vakara saule, viņa jau paliek silta, un tad mēs varam izmantot atstevotājs ar zeltīto pusi. Un atkarībā no tā, cik mēs tālāk aizējam no filmiem, no vadīta, tad mēs varam, teiksim, gaismas intensitāti mainīt. Par montāžu. Kā es jums varu teikt, ir labākais variants, kad ir scenārijs un tas saturs, ko jūs gribat pateikt pirms jūs braucat ārā, tad vislabākais ir tas, ka jūs jau stādaties priekšā, ko jūs no tās izžeta gribat panākt, tad attiecīgi arī, redz, jums kā žurnālistiem ir tā ideālā puritāra žurnālista garša, teiksim tā, ka mēs varam uzdot tos jautājumus, ko mēs gribam dzirdēt, ne mēs uzdodam tādus jautājumus, lai mēs saņemtu tās atbildes, ko mēs gribam dzirdēt. Tad, protams, kad žurnālistiem ir tā lielā veiksme manipulēt ar sabiedrību un savas domas izteikt caur citu cilvēku. Tā ir tā jūsu galvenā priekšrocība. Tas ir jūsu gudrība, kādā veidā jūs to savu viedokli paužat caur sižetiem, caur to, kā citi kaut ko pasaka. Tad, kad jūs, teiksim, apfilmējat to materiālu, būtu vēlams materiālu noskatīties un atrakstīt vai nu timecodes, vai tagad digitālajā formātā ir tas, kad čipšos ierakstu, teiksim, nospiežot rek kamerai, tad ierakstu sākumam un ierakstu beigām ir viens montāžas gabaliņš, kas čipos nosēgojās kā viena epizode. Tad tādā epizode arī mums ir iespējas noskatīties no 0,0 sekundes līdz, kamēr viņš beidzās. Vēlams ir, lai montētu ātri un nečambantos, var jau, protams, katrs mājās sēdēt un tos tekstus atlasīt. Pats, kad montē, bet ja jums jāiet pie kāda montāžista, tad vienmēr ir jācienina montāžista laiks un nauda, gan jūsu pašu laiks un nauda. Tad, ja kurā gadījumā vēlams ir šo materiālu noskatīties un atrastīt vajadzīgos tekstus, vajadzīgos teikumus, vajadzīgos un nevis tikai atrakstīt, bet arī uz papīru jau uzlikt šo montāžu plānu. Tad šis tekstiņš man būs pirmais, tad man būs kaut kāds, teiksim, gabaliņš, ko es pateikšu pati kā aizkadrā, tad man būs kaut kāds gabaliņš no vēl kāda, teiksim, runātāja, tad būs kontra viedoklis no vēl kāda runātāja, tad man būs varbūt secinājumi beigās, ko es aizkadrā pateikšu, bet tam aizkadram man vienmēr vajag padomāt par bildi, ko es likšu. Tad, ja jūs zinat tēmu, ja jūs zinat to, ko jūs gribat aptuveni pateikt, tad pēc idejas jums operātoram arī jādod jau norādes par to, ko vajag safilmēt, lai man uz šiem te tekstiem, uz šī te satura būtu ko vizuāli parādīt. Nu, ja tas ir vieglākā gadījumā, ja tas ir notikums, kā es teicu, par sportu, kur viss jau notiek, kur atliek tikai, teiksim, ķert operātoram tās situācijas un spēt tikai safilmēt, kad, ja jūs runāsiet par šo sacensību vai par šo notikumu, jums vienmēr būs bildi, ko likt virsū, tad aizklājot aizskatus vai sportisku runāšanu vai kādu citu lietu. Protams, ka vienīgā lieta, ja mēs intervējam to sportistu, tad nebūtu labi tur rādīt citu sportistu skriešanu, tad, kā saka, cilvēkam sajūta, kurš tad ir runātājs un kurš ir skrējējis. Tad ir vienīgā problēma. Un noķert to pareizo runātāju un pareizi safilmēt viņu pašu. Ja ir kaut kāda pasākuma, kur jūs aizējat, un ir pasākuma plusiņš, vai notiek kaut kāds gadījums, tad ir daudz vienkāršāk safilmēt to, kas notiek arī pasākumā, un tad ir kuram aizkadram runājot par šo pasākumu, vai par to, kā tu jūties arī pasākumu, mums vienmēr būs bilde, ko šo pasākumu samontēt un noklāt. Ja tas ir tomēr tāds, ka jūs veidojat portretu vai kaut kādu, vienkārši runājat kaut kādu tēmu, tad vienmēr vajag padomāt par bildēm, ar kurām mēs šo tekstu varam aizklāt, lai viņu to tekstu mēs varētu zem tām bildēm, kas ir uzmontēts virsū, pirmkārt saīsināt, otrkārt izņemt tikai to būtisko. Un tādā veidā vienmēr ir jāpadomā par bildi. Ko es vēl gribu teikt par melnā materiāla atlasi un arī tekstuālo atlasi. Mums vienmēr ir jābūt ļoti, ļoti nežēlīgiem pret materiālu. Es zinu, ka parasti ir tā, ka it sevišķi, ka mēs esam jauni, man ar tā ir bijis, tad, ka katrs kaut ko nofilmē, tad man liekas, ka viss ir pat ļoti būtiski, pat ļoti svarīgi. Kad viss, ko es tagad nofilmē, viss ir jāliek. Un te nu ir tas stāsts par to, ka jums ir jābūt ļoti drastiskiem un jāmēģina maksimāli visu īsināt un maksimāli izvērtēt, kas tad ir svarīgs un ko mēs neliekam. Un gan tekstuāli, gan no bildēm ir jāatlasa neveiksmīgi, kad ir ārā, neveiksmīgi teksti ārā, ir vienmēr jāizvērtē tikai to, jo es te arī mācot jauniešiem, un mēs te veidojam sižets, viņu pašu montēju, un viņi atnes to sižetu, mēs noskatāmies, un, teiksim, esiet kuru sižetu saīsim uz pusi, un viņi noskatās, un saka, jā, mēs neko nezaudējam, visi kārtīgi. Tad stāsts ir par to, ka jebkuru lietu, kuru jūs izdarat, viņiem ir jābūt tik pašpietiekamai, kad nākošais speciālists, viņš nevar saīst. Nu, ja jūs to varat panākt, tad jūs varat, ja var atnākt nākošais saīsināt un principā pateikt to pašu, ar jūsu pašu kadēnu, ar jūsu pašu safilmēto materiālu, tad jūs nesat to darbu izdarīt uz domātu. Tad vienmēr ir šī lieta jāpadomā, kad visas filmas vai visas tās lietas, ir jāizvērtē, kas tu liekas, metam ārā, neraudām, nāks citu lietu, jūs varbūt taisīsiet citu sižetu, bet ļoti, ļoti drastiski jāpieiet pie tā, un labāk, tad man jāsaka tā, labāk, tad, ja jūs filmēt, safilmēt ir vairāk, un labāk izmest vairāk ir miskastē, nekā atbraukt mājās, ierunāt 2-3 teikumus un saprast, ka no tā neizveidojās sižets, nekā nav, beigās nav nekā. Tāpat arī par kadriem, ko jūs filmējat notikumā vai pasākumā, piefilmējat vairākos kadrus. Jo, ja mēs runājām par to, cik cilvēkam ātri apnīk šie te kadri, tad padomājiet paši, ja mums būtu dinamiski jānoklāja minūte aizkadrs, jūs aizkadrāt kaut ko ierakstat, ierunājot aizkadru, vai vienalga, vai tas ir kadrā, vai ko, ja tas ir minūte, ja mēs runājam, ka katrs kadrs garums ir 3 sekundes, tad cik kadru vajag, lai minūte noklāt? 20? Tad, lai būtu dinamisks, interesants sižets, jums šim te pasākumam jāatrod 20 interesanti kadri. Un te jūs noklājat tikai šo 1 minūtes garo aizkadru. Un tad, kur vēl paliek, teiksim, vispār parādīt to, teiksim, atmosfēru, parādīt vēl kaut kādu montāžu vietu, kur tev jāizsina ir kaut kāds tiem intervējamiem cilvēkiem, par kur es saintervējos, un viņiem arī katram pa vienam teikumiņam, tad savstarpējiem, ja viņi nemontējās, ir tā multiple varianti kaut kādiem kadriem jāuzpār, nu tad pietiekam daudz vajag interesantu kadru, lai šo visu sižetu pataisīt ļoti dinamiski, ļoti skatāju. Vide, tad te ir tas, tad par multiem mēs sapratām, ja, kad vienādi izmēra kadri, viņi vienkārši. Protams, ka mēs multeni varam izmantot, ja tas ir klipveida filmēšana un klipveida, teiksim, mūzikas klipos izmanto ļoti daudz multēs. Nu, tas ir atkal paņēmiens, bet tad viņas tiek uzsvērtas, ka tās ir multēs, tad to montāžu lietu kā multē speciāli uzsver, un tad arī ir stāsts par to, ka viņi ir interesanti tikai tanī brīdī. Ja nav tā, ka es tagad runāju, un jūs man graizījat manu tekstu, un man tikai muti kustētos, vai nu drusku tā galva, tad es diezgan muļķīgi izskatītos tās mūtēs. Ja es tur kustos strauji vai ņemos un daros, tad, protams, tā mūtene ir interesanta. Ja mēs viņu vēl mūzikas ritmā montēju, tad tā mana kustība vai nu tās aktīvās darbības izskatās interesantas, un tad tas ir pieņemams. Tāpēc, ja jūs gribat akcentēt vienu kadru izmērus kā multeni, tad viņiem jebkurā gadījumā ir jābūt pietiekami dinamiskiem un interesantiem. Nu, tad es varu pateikt īsi par to, ka ir šādi te skaisti montāžu principi. Tātad iekškadu montāžu ir mizanscēna. Nu, ātri par visiem pateikšu, tad arī beidzam. Iekškadu montāžu, ja jūs zinat, ir tas pats, kas teātris. Ja mēs noliekam kameru statisku, tad viņa var gan arī nebūt statiska. Viss, kas notiek kadra iekšpusē, kaut kāda kustība vai darbība, cilvēks ar cilvēku mainās, tā ir iekškadru montāža. Visģenerālākās iekškadru montāžas tiek panāktas, nu, es varu tādu kā piemēram pateikt, filmas, kur ir saucamās slimnīcas, kur, teiksim, stereokramā cilvēks iet bez montāžas un iet līdz, teiksim, aktierim vai ārstam, pie ārsta pienāk viens ar analīzēm parunājās, viņi aiziet tālāk, pieejiet otrs, trešais, tad viņš aiziet līdz tā, kas ir ar analīzēm atnācis. Tas ir vienā kadrā iekškadru montāža, kur notiek daudz un dažādi notikumi, un cilvēks visu laiku dinamiski, kā saka, maksimāli tiek ievilkti šī visā procesā. Tas ir tāda iekškadras montāžas galvenais princips. Stāstāmā montāža ir princips, kur mēs par ko runājam, to rādam. Tātad, ja es saku, ka tā ir pudele, tad rādam pudeli. Tas nozīmē tā kā stāstošās montāžas princips. To visvairāk izmanto ziņu sižetos, jebkurā diezgan daudz žurnālistu sižetos, kad ir jānoilustrēt, tā kā es teicu, tā tēma vai ko, ja jūs runājat par medicīnas problēmām, dabīgi jūs varat rādīt, aizbraukt uz slimnīcu, apfilmēt dažādus slimnieks, tur darbības un visu, un tas uz šo tēmu, teiksim, gulsies, tāpēc kā mēs aizbraucam uz kaut kādu notikumu, kur ir ugunsdzēsēji, un mēs runājam, ka tas un tas sadega, tad mēs safilmējuši šo procesu, kā tiek dzēs un viss, un tā ir stāstošās montāžas principi, un tas aizkadra teksts, vai kurā gadījumā tā darbība tiek pastiprināta, ko runājam, ko stāstam, to rādu. Plastiskās montāžas principi ir princips, kad maksimāli tiek kadri viens no otra, teiksim, pārmiksēt, un tas ir tādā variantā kā asociatīvā domāšana, kur cilvēks tiek ievilkts ar vien vairāk un vairāk noskaņā un tādā, kā piemēram landscape'os, ka jūs rāda kaut kādas dabas, kad tiek miksēta kadri un viņi savstarpēji, teiksim, vienu plūstošu lietu. Paralēlā montāža ir montāža, kur mēs vairākas darbības veicam paralēli. Tas ir ļoti izteikti seriālos, kur notiek, teiksim, mīlēšana, tas saucamais mīlnieku trīstūrs vai, teiksim, ilmēm 6 stūrus, kur katrā istabā notiek, vai katrā vietā notiek sava darbība, uz to kaut kādā veidā pēc tam, kā visa darbība tiecās un saplost un beigās kaut kāds risinājums notiek. Vēl viens tāds paralēlās montāžu princips ar izteiksmīgu dinamikas panākšanu ir tas, ka filmās, kur ir, piemēram, policists dzenās pakaļ bandītam, tad attiecīgi no tā, ka, teiksim, vispirms rāda, ko bandīts dara, ko dara policists, ko dara bandīts, kā viņi skrien, un tad ir tā veiksmīgais stāsts par režijas to nobeigumu, kad visinteresantāk ir tad, ja mēs ļoti daudz paši dzīvojam līdzi, ja mums ievelk arī sižetā, mēs paredzam, teiksim, to iznākumu. Te no režisora vai žurnālista tā interese ir maksimāli padarīt tā, ka to, ko mēs gaidām, kaut kādā veidā izdarīt tā, lai mēs notiek kaut kas cits, nevis to, ko mēs gaidām. Teiksim, vai nu tad, jā, tūlīt noķert, bet nenoķert un tā tālāk. Tā tie principi. Atraktīvā montāža ir klipveida montāža, kur mēs varam izmantot visu, ko mēs vēlamies, bet atraktīvai montāžai un klipveida montāžai tad ir būtiski ievērot, teiksim, to ritu. Tikai tad, tāpat kā es teicu par mūnteni, ja viņi ir ļoti dinamiski un visu, ja viņi ir, nu, teiksim, tie montāžas gabaliņi vai atlasītais materiāls ir vienādu garu, viņš, teiksim, tā kā mūteni spēlējās, un spēle parasti notiek ar ritmu, ar kaut kādām citām lietām. Asociatīvā domāšana ir domāšana montāža ar kaut kādām lietām, kur ir kaut kādas asociācijas, kas cilvēkam ir, tur laikam man bija pišķiņa, tas ir kā ārpinieks no asociatīvā domāšana. Jebkurā gadījumā stāstošās montāžas principi ir, ja mēs to, par ko mēs runājam, to rādam, tad asociatīvā domāšana ir tikai no mūsu pieredzes, no mūsu kaut kāda spējas, vai no mūsu tautē ir kaut kādas pieredzes, kas ir, teiksim, to, ko mēs pazīstam, ja? Kaut vai asociācijas ar melno krāsu, mēs zinām, ka melnā krāsa ir sēru krāsa, ka vērs ir melnas, tad šā laikā Japāņiem asociācija melnais nav vērs un ir baltais kaut kā vērs. Tad ir tas, ka ir katrā tautā ir savas kaut kādas arhitīpi un asociācijas, un katram cilvēkam privāti ir savas asociācijas, kā viņš domā. Bet ja mēs runājam, piemēram, par, teiksim, nabadzību, tad ja mēs katrā rādam sarūsējuši, pilošu krānu, tad mums ir kurā gadījumā kaut kāda asociācija, ka tas ir nabadzība un pamestība un kaut kas tam līdzīgi. Tad te vairs nav tā, ka mēs bakstam ar pirkstu acī skatītājiem un mēģinām pateikt, ka, nu, te ir tā nabadzība. Mēs kaut kādā veidā caur asociācijām cilvēku varbūt apskatām to domāšanu un izveidām kaut kādā. Yes.